Neparasti parastie madonieši. Ar šādu nosaukumu pilsētas 90. Jubilejas gadā Madonā aizsākta jauna tradīcija. Tik ierastajā sarunu šovu stilā iepazīt cilvēkus, kuri kādā veidā saistīti ar pilsētu. Kāds šeit mācījies, cits dzimis, strādā vai dzīvo. Bet galvenais, katram uzaicinātajiem dalībniekiem ir kāda interesanta aizraušanās, hobijas vai citāda dzīves uztvere. Beidzot ir cilvēki, kas uzdrošinās šo šovu taisīt, piemēram, pilsētas ietvaros un runāt varbūt ne par personību, kuri jau sevi ir sasniegusi un pierādījusi sevi varbūt Latvijā, varbūt Eiropā, varbūt pasaulē. Tā kā mums ir vēl vienreiz, tas ir tas, kas iedrošina cilvēkus runāt par saviem sasniegumiem, un tas ir pats svarīgākais. Atraktīvā Māra Grigaļa vadībā šoreiz uz skatuves tika aicināti 5 neparasti parastie madonieši. Netrūka pārsteigumu, dziesmu, deju un video sižetu, kas ļāva ieraudzīt šos it kā visiem zināmos cilvēkus pavisam ar citu redzējumu. Patiesībā lūk atklājās ļoti daudz, kas te Ivars izrādās, kad ļoti pazīstamais mūsu paši Ivars, vai ne, pie kā mēs gaļu varam nopirkt, vai ne, ir talantīgs gleznotājs un amatnieks, galvnieks, tā kā atklājās ļoti daudz, kas ir. Jā. Es domāju, ka mēs pietiekami daudz atvērām šos cilvēkus, lai skatītos tās pozitīvās lietas. Mums jau neinteresē varbūt kaut kādas tādas lietas, kas, tādas privātas lietas. Mums vairāk tas, ar ko mēs varam lepoties. Līdz ar jau pieminēto miesnieku un uzņēmēju gleznotā Ivaru Veiguru, klātesoši iepazina arī vecmāti friziera Lilitu Ķauni. Apliecinot savu prasmi vien pāris minūšu laikā, turpat uz skatuves viņa izveidoja glītu vakara frizūru. Savukārt celtnieks seno bilžu un atklātņu kolekcionārs Ilmārs Strots skaļus aplausus izpelnījās ar savu solo dziedājumu. Mācījos vārdus, lai nesajūtu kaut kas. Uztraukums, protams, bija, bet viss ir kārtībā laikam. Bet vai tas ir viegli nostāties tā uz skatuves savējo priekšā un atklāties? Tas ir smagi, jā. Tas ir smagi. Bet kādreiz tas laikam, es esmu radīts, tā kā, netieksim, ka sevi iekļāvies, ja, kaut ko noslēdzies, bet es gribu kaut ko vai citiem, lai būtu kaut kas zināms vairāk, vai palīdzēt, vai dziedāt, vai lai manis kāds labums būtu. Ar līdzīgu moto dalīties labestībā, izaicinājumu piedalīties šovā uzņēmusi arī Daina Gaile, dabas enerģijas pārpilnā dzējas dziesmu zinātāja, kuras lielākais talants ir nesautīgi dot. Šo tikšanos caur skatuvi viņa sajūta kā atalgojumu par dzīvē paveikto. 3 bērni, 5 audžadēli, kas tik nav izbrists, sākot ar Dievu, kamēr beidzot, kā saka, ej pa mežiem, izlīto sevi, jo viss ir dabūts, jo Dievs tāpat par velti neko nedod, tas ir nopelnis. Kā uzsver Daina, uz tikšanos ar skatītāju viņa gatavojusies kā vēl nekad. Tik daudz ko sacīt, tik daudz gribas uzzināt arī par otru, ne sadzīviskā, bet tieši dvēseliskā ziņā. Man liekas, ka cilvēki tagad sapratīs, kad ir to vērts, ka mūsu vidū ir cilvēki, sākot vienalga kādā karkristībā, katrs, kurā ir iegājis, tur jau var stāstīt, kā viņš darbojas, kā darbojas kristietība, kā man darbojas ziedniecība, jo mēs katrs esam unikāls. Šī atziņa dominē arī šova idejas pamatā. Paraudzīties uz līdzcilvēkiem, kas ar lielas apņēmības cīņas, pat nemiera garu atrod un piepilda savus sapņus un intereses. Varam mēs lielus māksliniekus saukt un izkaut ko, bet mēs paši esam ļoti bagāti. Un parunāt ar šiem vienkāršiem ļaudīm, ar to, ko viņi strādā ikdienā, un kad tas ir tik interesanti, kad viņi atrod šīs dažādās lietas, kā viņi atpūšās, ko viņi dara, ko katrs domā. Mums jālepojas ar saviem cilvēkiem, un tādu mēs pierādījām, ka šajā vakarā ir katrs no klātesošajiem, kas ir atnācis, viņam ir ar ko lepoties. Nevienu skatuves esošajiem, bet arī viņu ģimenes locekļiem, kur ikdienā ir blakām, atbalsta un palīdz. Gluži kā Agra Lungeviča tētis, kurš savu aizrautību ar motosportu savulaik nodevis dēlam, pelnījis godpilno balvas saņemšanas mirkli. Kā atzīst Agra tētis, prieks ir milzīgs, ja redzi, ka dēlam veidzas gan sportojot, gan ikdienas darbā Madonas novada pašvaldībā. Protams, ir liels gandarījums, ka man tās dēls ir izaudzis. Man ir prieks pa viņu un visādā ziņā, kā saka, darba līnijās. Tur arī ir interesanti viņu, kā saka, parunāt, kā viņam iet un cevišķo pa to sportu. Es jau pats vairs īpaši neko nevaru. Es redzu, ka ir kas turpina. Kā lielisks apliecinājums Agra aizrautībai kalpoja viņa spēkrata demonstrējums, kas aizrāva nevien skatītājus, bet arī vakara vadītāju Māri, kurš pasākumu kopumā vērtēja kā iegūmu pilsētē. Liels prieks bija, liels pārbaudījums, jo nekas tāds nebija darīts ārpus televīzijas šova ietvariem. Un līdz ar to skatos un atsevišķā pilsētā un lepoties par pilsētas iedzīvotāju sasniegumiem. Tas bija kaut kas ļoti īpašs. Es domāju, tā ir ļoti laba tradīcija un ļoti labs aizsākums tam, ko varētu
varētu aizgūt arī visas pārējās pilsētas. Pavisam košu svētku noskaņu radīja arī dalībnieku darba izstāde, kā arī augtā kora Madona izpildītais Valta Pūces veltījums pilsētai, mazie dejotāji no kolektīva Piperiņi un jaunā grupa 4-1, kurai brīžam pievienojās arī vakara vadītājs.